Basically, tātad kā veikt darbības. Veikt darbības trigmetriskajā formā. Ja? Aprēķināt pirms tam pārveidojot trigmetriskajā formā. Tad vienu grupu mēs 18. Netiekamies, ne? Bet mums ir citamāk, to būs kaut kad jāpār, lai mums būtu vienādā ātrumā mēs ar otru grupu, un es padomāšu, ja, kurā dienā mēs varam. Jo trešdienas grupā jūs nevarat nākt, jums trešdien ir analīze, vai ne? Otrādāk šis te nestrādā variants. Tā, aprēķināt vispirms katru skaidru pārveidot trigmetriskā formā. Sāksim ar to pirmo. Tātad skaidrs, ka vispirms jums jādabūn trigmetriskā formā. Tātad R, kosinus fī plus I sinus fī. Šī ir tā trigmetriskā forma, kura ir vajadzīga. Un tad atceraties, ja, ka reizinot un dalot ir līdzīgi kompleksos skaidrs, tad reizinot rādījus sareizināsies. Leņķi saskaitīsies, dalot otrādāk. Rādījus dalīsies, leņķi atņemsies. Un trešā lieta, kāpinot kvadrata, kāpinot kaut kādā pakāpē, rādījus kāpinās tajā pakāpē un leņķis reizinās ar to kāpinātāju. Par sapnes vilkšanu runāsim mazliet vēlāk, kad par to būs, jo tas ir visgrūtākais. Tātad šeit mums nav viņš īsti trigonometriskajā formā, bet kas mums jāizdara pirms tam? Pirms tam tas divnieks ir redzams, ka ir kopīgs reizinātājs, ne? Tātad mēs varam divi iznest. Divi iznest pirms iekavām. Un tagad šis te, tas, kas paliek šeit, mums ir smuka trigonometriskā forma īsta. Ja? Kurā mēs varam izmantot kāpināšanas formulas no lekcijas. Tātad rādījus kāpinās, tātad rādījus šai gadījumā ir tas divi. Divi kāpinās desmitajā. Un leņķis fi reizinās ar desmito pakāpu. Tātad 10 reiz 18 būs es uzreiz rakstīšu 180 plus, te tikai pietrūkst man, tur taču jābūt ir īra, ne? Ā, ir viskārtība. Šeit man nav norakstīts I, un šeit arī I, protams, ja? Nu, un tagad vēl, tad, ja tas leņķis ir ok, leņķis tādā nozīmē, ka mēs zinām viņa vērtību, tad aprēķinam un pārveidojam smukā formā, ko varam šeit darīt, ja? Tātad kosinus 180 šodien jau laikam bija mīnus 1, ne? Un sinus 180 ir 0, tātad šis pazudīs un būs mīnus 2 desmitajā. Nu, ja mīnus 1024, ja? To var. Nu, vienkārši 20. Ir parasti var atcerēties, ka tas ir ar datoriem saistīts, vai ne, ka, nu, tur vienā gigabaitā ir 1024 megabaita, un tad 20. Pakāpa īstenībā no turienes. Kā jūs dabūjāties no kurienes? Kas bija piemēram? Kā mēs dabūjām ko? Mīnus. Mīnus? Tāpēc, ka kosinus no 180 mums ir mīnus 1, sinus no 180. Nula, nu pēc trigonometriskā riņķa. Kompleksā daļa šeit pazūd un paliek tikai mīnus 20. Labi. Šeit tagad kas mums ir? Mums ir kompleks skaitlis celts 11. Pakāpē reiz kompleks skaitlis. Tad vispirms tas, ko mēs darīsim, mēs katru no tiem kompleksiem skaitļiem pārveidosim trigonometriskā formā.
Mēs varbūt tikai apzīmēšu Z1 un Z2. Z1 un Z2. Principā ar katru no tiem skaitļiem ir jāizdara tas, ko mēs darījām otrajā uzdevumā. Ja? Tas, ko mēs darījām otrajā uzdevumā. Pārveidot no algebriskās formas uz trigonometrisko. Caur to rādījusu un caur leņķi pēc zīmējumu. Ja? Visvieglāk ir noteikti. Tad šeit es mēģināšu ar Z1 darboties, viena puse mīnus viena puse I, un šeit man būs Z2 mīnus sakna no 3 mīnus I. Tā, tad ar rādījusu, kas mums notiek šeit, R1 es rakstīšu. Kvadrāts sakna no A kvadrāts plus B kvadrāts. Viena puse kvadratā būs 1/4 un mīnus viena puse kvadratā arī būs 1/4. Un kas kopā būs? Kvadrāts sakna no vienas puses, kas būs pareizinot ar kvadrāts sakna no 2, būs kvadrāts sakna no 2 dalīts uz 2. Es pareizi, nu, sanāk viens dalīts uz saknu no 2, bet atbrīvoties no saknas no 2 saucējā, tad pareizi no saknu no 2 gan skaitītāji, gan saucēji. Kas ir ar leņķi? Leņķi nosakam pēc zīmējuma. X mums ir viena puse, Y mums ir mīnus viena puse. Un šis ir tas gadījums, kad es ņemšu labāk ar to mīnus leņķi. Ja? Tātad, principā, šis leņķis mums ir šis, bet ar mīnus zīmi. Ja? Cik viņš ir pēc absolūtiem skaitļiem? Zinot to, ka šitās katetes ir, piekrītam, ka vienādas, vai ne? Pēc mīnus. Jā, tātad tas būs 45 grādi, bet mums ir ar mīnus zīmi, tātad mīnus 45 grādi mums ir fī. Mīnus 45 grādi, jo es rakstīšu mīnus pī 4/4 pāries. Šeit noteikti labāk ir ar radiāniem, jo te tā kāpināšana tūlīt mums būs jākāpina, un tad 45 reiz de... Labi, šajā gadījumā... A, ne, mums ir reiz 11, jā. Nu, labi, nav šeit vēl, bet... Nu, būtu jā. Nē, ar radiāniem ir vieglāk. Ok, otram līdzīgi uztaisam, un tad mēģināsim to salikt šeit formuliņā, tajā izteiksmē. Vai ņemam arī pēc tam to trešo piemēru ar dalīšanu, vai vajag? Tā vienkārši es trešo neesmu uzrakstījis pie trešā uzdevuma, kur ir dalīšana. Vajag? Principā dalīšana ir tas pats, vienkārši, lai mēs paspētu pēc iespējas vairāk uzdevuma veidus izpildīt, vienkārši tāpēc, jā? Principā vienīgais, kas mainītos, ka rādījusi dalītos, jā, un leņķi atņemtos. Tā, kas mums ir šeit? Rādījusi ar divi. Tad šis bija φ1, es rakstīšu. R2 mums ir kvadrāts sakne no mīnus sakne no 3 kvadratā būs 3, un mīnus 1 kvadratā būs 1. Tātad sakne no 4, kas ir 2, un leņķi atkal nosakam no 6. Varētu būt, jā. Mīnus sakni no 3 uz x un mīnus 1 uz y, kas būs mazāks nekā. Mīnus 1. Tātad tas mums ir šis
skaitlītis, šis vektoriņš. Un tad ir divi varianti, kā to leņķi tagad ņemt. Viens variants ir ņemt uz pozitīvo pusi pozitīvi un uz negatīvo pusi negatīvi. Ja? Es ņemšu uz to pilno, uz pozitīvo, jo tur ir kas, mēs principā visu to leņķi fi atkal varam uztvert kā ko, kā 180 šajā gadījumā, un plus tas mazais leņķītis šis es apzīmēšu viņa ar alfu. Iepriekš mums tur bija 90 plus alfa, šeit būs 180 plus alfa. Un alfa var atrast atkal no sinus vai kosinus, ja? Es ņemšu no sinusa, kā pretkateta pret hipotenūzu. Pretkateta, bet domājam atkal kā malas garums pozitīvs, pretkateta mums ir šis nogrieznītis, kas ir garumā viens, vai ne? Jo šeit bija mīnus viens. Viens pret hipotenūzi, kas ir rādījusi, ir divi. Un tad sinus viena puse mums ir 30 grādi, jeb pi sastdaļas. Un plus pi, tad fi mums būs, fi 2 būs pi plus pi sastdaļas. Tas ir 7 pi sastdaļas. Tagad, kad visi šie rādījusi leņķi ir dabūti, mēs varam likt iekšā šeit. Un šitā Z1 vietā rakstīt, kas mums ir rādījus 1, kas ir kvadrāts, saka, no 2 dalīts uz 2, kosinus no, kas mums ar to leņķi bija, kosinus no mīnus pī ceturtdaļā, ja? Plus I sinus pī ceturtdaļā, sinus no mīnus pī ceturtdaļā. Tagad tas viss, tas viss jākāpina 11. Pakāpē, ne? Tas viss vēl jākāpina 11. Pakāpē un jāreizina ar kompleksu skaitli R2, kosinus fi 2 plus I sinus fi 2. Tātad 2 reiz kosinus 7 pi sastdaļas plus I sinus 7 pi sastdaļas. Nu, tad, protams, darbības secība nemainās kā skolā, vispirms darām kāpināšanu. Ja. Tātad kāpināšanā rādījusu kāpinam, šito kāpinam, un leņķi reizinam ar to pakāpi. Ja. Tātad, mīnus pī ceturtdaļas reiz 11 būs mīnus 11 ceturtdaļas. Tad kosinus no mīnus 11 pī ceturtdaļā. Reizināts ar to 2 reiz kosinus 7 pī sastdaļas plus I sīnus no 7 pī sastdaļā. Un tagad mums ir divu kompleksu skaidru reizinājums trigonometriskā formā. Rādījus uz reizinām, tātad sakne no... Šeit varam varbūt vienkāršot. Vienkāršojam labāk. Cik būs sakne no 2... Cik būs sakne no 2 11. Tātad sakne no 11. Pakāpē varam satlīt kā 10 plus 1, vai ne? Tātad sakne no 2 10. Būs 2 5., jo desmnieku uztvert kā kvadrāts 5. Pakāpē, kvadrāts ar sakni noīsinātos, paliktu 2 5. Un vēl viena tā sakne no 2 paliktu pāri. 2 11. Būtu 2 11. Un vēlreiz otrs rādījus, kas ir 2. Un kas būs, jā, tad 2 sastajā, un tie 2 pakāpītas noīsināsies pēc tam. Un leņķi savukārt reizinoties saskaitās. Tātad kosinus no mīnus 11 pi ceturtdaļas plus 7 pi sastdaļas. Plus I sinusam tas pats.
tas pats, kas tam kosinus. Nu, un šeit vienkāršojam, ja, tātad 2 piektajā un 2 būs 2 sastajā, 2 sastajā īsinās ar 2 vienpadsmitajā un paliek 2 piektajā apakšā. Ja. Tātad sākme no 2 dalīts uz 2 piektajā un kosinus no, nu tur vajag, varētu tā būt, mīnus 11 pi dalīts uz 4 plus 7 pi sastdaļas, mazākais kopīgais dalāmais ir 12, vai ne, tātad 3 un 2. Mīnus 33 plus 14. Un dalīts uz 12. Un mīnus 33 plus 14 ir mīnus 19. Ja. Tātad mīnus 19 pi 12. Kas, manuprāt, nav smuks leņķis. Ja. Nu, tādā ziņā, ka viņam nav zināma trigonometriskā vērtība. Tātad tā arī atstājam. Ja nav, tad atstājam. Ja ir, tad, protams, vienkāršojam. Un tā būs arī šeit galā atbilde. Ja. Nepārāk smuka, bet nu izteiksmi arī mums bija. Labi. Tad ņemam ar saknes vilkšanu. Ja, saknes vilkšanu. Ceturto un sesto paņems. Kāds ir sācis sesto pildīt? Tikko. Okay.